Ventspils pilsētas sakoptā pludmale katru vasaru ir viena no iecienītākajām atpūtas vietām. Atpūtas kvalitāte veicina arī sakoptā vide, par ko liecina zilais karoks, kas jau 16. Reizi tiek pacelts tieši šajā pludmalē, liecinot, ka viss atbilst starptautiska mēroga vidas kritērijiem, piemēram, tīra vide, ūdens kvalitāte, drošība krastā un uz ūdens, kā arī augstlabiekārtojuma līmenis un atbilstība starptautiskās vidas organizācijas vides izglītības fonds noteiktajām stingrajām prasībām. Pirmoreiz zilais karoks Ventspilī tika pacelts 1999. Gadā. Viena no jomām, kurā mēs pirms 16 gadiem pieņēmām patiski tādu priekš rietumiem normālu izaicinājumu, normālu praksi, ka Ventspils pludmalē jābūt zilajam karogam. Mēs nolēmām, ka mēs to varam sasniegt, jo mēs neesam neko sliktāki, bet mums jābūt starp labākajiem. Ventspils pludmalē ūdens kvalitāte tika ņemta nevis vienā vietā, bet divās vietās un tiek ņemta katru nedēļu. Pludmale vasaras laikā ir ļauža pilna. Sauļoties un peldēties gribētā ierodas gan no citām vietām, gan tepat no Ventspils un novada. Lai gan gaisa temperatūra ir pietiekam uzcilusi, ne visiem pietiek rūdījumi jau izmēģināt peldi vēsajā jūras ūdenī, bet ir arī drosminieki. Pludmalē es pat pēc darba 5:00 uzreiz cenšos pārģērbties, atskriet, nopeldēties, tad pagulēt, mierīgi atpūsties un tad var braukt vēl pabeigt darbdienu. Vai peldēšanas sezona jau ir atklāta? Esam atklājis jau viņu pāris nedēļas atpakaļ, ka bija tas siltais laiks, 25-27 grādi, jūrā bija 13. Nu, ļoti labi, nopeldējos. Tagad peldēšanas sezona ir atklāta jau jūrā. Man tiešām arī pašam patīk ceļot, un es esmu bijis daudzās valstīs, daudzās pludmalēs, kur ir zilais karoks, ir, un arī tādās, kurās nav karoks, tad tiešām mūsu pludmali ir, nu, es domāju, ka viskolosālākā. Jo sevišķi man ļoti patīk kāpas, jo arī šobrīd, kad mēs stāvam no ārā, ir kaut 21 grādus, 20, ir, var kāpās atrast vietu, kur nepūš vējš un mierīgi var jau baudīt saules starts. Jau. Tādas kāpas es tiešām nekur neesam redzējis. Man patīk zilā karoga svētki. Ļoti labi. Vai jūs bieži šeit nākat? Nu, diezgan. Kas ir tās lietas, ko jūs vairāk novērtējat zilā karoga pludmalē? Kārtība, tīrība, daudz cilvēku. Un jums? Arī. Ar bērniem kopā nākat bieži uz Jūrmalu? Jā, cik iespējams. Ko jūs izmantojat tās rotaļlaukums, ejat peldēties? Gan rotaļlaukums, gan spēlēties, peldēties, viss. Zilā karoga pacelšanas svētkos klātesošos ar muzikāliem priekšnesumiem priecē Roberts Petersons ar grupu un grupu Per, bet krastā bija izskalot arī kāda nāra, kas izraisīja interesi daudzos pasākuma apmeklētājos. Nāru veidoja no smiltīm un čakliem mākslinieki pludmalē rosījās jau no 8:00 rītā. Lielos vilcienos var dabūt gatavu, cik tur, 4 stundu laikā, bet tā, ja gribētos vēl kaut kā vairāk, tad bišķiņ ilgāk. Jā, un pēc kārtīga darba var arī jūrā aiziet nopeldēties. Aha, kā tad, augsts ūdens, ne. Man šķiet, ka mums ir skaistākā un sakārtotākā Jūrmala. Nu, tad nevēltam uz zilo karogu vienmēr katru gadu piešķirt. Zilā karoga programma ir viena no 5 globālā vidas izglītības fonda programmām. Kampaņa ir pierādījusi sevi kā ļoti liederīgu instrumentu vidas sakārtojuma sakārtošanai pašvaldībās. Zilā karoga kritērija ir sadalīti 4 grupās – vidas izglītība un informācija, ūdens kvalitāte, apsaimniekošana un servises un drošība. Peldvietām, lai iegūtu zilā karoga balvu, ir jāatbilst 29 kritērijiem. Latvijā šogad plīvos 13 zilie karogi, no tiem 11 būs peldvietās, bet 2 jahtu ostās. Gita Mārtiņsone, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.